Latvijas Banka izlaiž 5 eiro sudraba kolekcijas monētu Rīgas pilī 500. Uz monētas attēlot Rīgas pils, kuras siluets Daugavas labajā krastā ir raksturīga galvaspilsētas panorāmas zīme. Turklāt, cauri gadsimtiem pils bija rezidences vieta dažādu varu vietvalžiem. Tas vienmēr bijis varas simbols. Tātad Livonijas meistars, poļu vara, zviedru vara, krievu vara un Latvijas valsts. Tas vienmēr bijis varas centrs, tiksim, kaut kādā mērā. Rīgas pils no tās, kas 1515. Gadā uzbūvēts, ir diezgan maz, kas palicis pāri, jo šī pils ir nepārtraukti pārbūvēta. Tiksim. Tātad, ja mēs skatāmies, tātad 1515. Gads, tātad viena no Livonijas ordeņa pilīm, kurā ir paredzēts arī mestram telpas, tiksim, pietiekam reprezentīvi. Monētas aversā redzam Rīgas pils konventa vārtu portāla akmens ciļņu, Madonas un Livonijas ordeņa mestra Voltera von Plettenberga attēli. Aversa grafiskā dizaina un arī monētas plastiskā veidojuma autors ir mākslinieks Ivars Drulle. Šie ap divi ciļņi, Marijas un Plettenberga, ir taisīti atsevišķos laikos un tās ir veidojuši atsevišķi cilvēki. Un, protams, tie ir taisīti ar dažādiem rokrakstiem. Tad Marijas gadījumā mēs varam patika ažūras detaļas, krunkas un krociņas un mati un bizītes un maziem ieziņam, ziediņš rokā. Nu, tur tā, to viss ļoti grūti saprast, bet ir ļoti daudz mazas smalkas detaļas un Marija stāv uz mēnesi sirpja, tur ļoti smalki jāstrādā bija, bet savukārt Plettenberga gadījumā tas darbs bija daudz vienkāršāks, ir neitrāls fons un ir bruņinieks bruņās, un tās bruņas ir diezgan vienkāršas, tik viņa tā varanā bārda, tā kā strādājot pie monētas, es sāku ar Mariju, nolēmu kārtīgi izcīnīties ar viņu, kas man aizņēma laikam divas trešdaļas no laika, un tad bija saltais ēdiens Plettenbergs, kurš ļoti ātri un vienkārši padevās. Savukārt monētas reversu rotā Rīgas pils atveic skatā no augšas. Reversa grafiskā dizaina autora Ilze Lībiete atklāja, ka darbā lieti noderējuši sarunas ar zinātniekiem. Sadarbība palīdzējusi pēc iespējas precīzāk attainot vēsturiskos atklājumus un tuvoties tādam pils atveidam, kāds tas varēja būt 16. Gadsimtā. Mums ir 37. Lappusi Māras Caunes Rīgas pils pētījumā, un šeit var redzēt Neimaņa rekonstrukciju un tātad pēc gan pēc Cigļa kunga, gan pēc Māras Caunes ieteikuma, tātad nācās noņemt šo daļu un arī vienu tornīti. Arī tad, kad noņēmām šo daļu, tur vēl lodziņi nācās jāpiezīmē bija klāt. Nu, var sakot, to visu es veicu. Un cik labi, kad es ar viņiem konsultējos, jo to jau es nekādu nevarēju paredzēt, kad šādi būtu uzlabojumi jādara, vai ne? Šveicē kaltā monēta ir Latvijas Bankas veltījums Rīgas pilī 500 gadu jubilejā.